Ejo, mans vārds ir Bruno Reis un šis ir 371 vlogs. Mēs filmējam kārtējo saifēru, tas ir saifērs numur 5, paskaties šito. Viņš ir gandrīz dzīvs, 5. saifērs, biļetes uz finālu pērc 17. maijā, liņas ir šeit, tev obligāti jābūt. Tas viss notiks Tover klubā. Otrakārt, mēs visu šo filmējam arī Tover klubā, ja? Tā kā šautauts Tover koncertzālē un night club, iet nakts klubam. Saucat mani par Bruno tulkotāju, bro. Biļetes! Saifēra videoklips, viss jau ir ārā, viss ir pieejams, tā kā čekojiet. Un skatieties, kāpēc vispār serpencins ir šitāds. What the fuck? Pak thumbnail! Lēta vīna somelie un dārga trikotāžas eksperts. Klausos sirīti pijafu, ēdu titulētus desertus. Es esmu situēts, kļūt bagātam ir prasta sekvence. Gatavojamies lielai dienai, Saifērs 5. Tikmēr mums ir galerijas parāds. Jauns sastāvs, interesants sastāvs, normāls saiferīts. Es domāju, ka būs forši. Markus visu parādīs, jā? Markus pasaka kaut ko. Jā. Jā. Būs forši? Būs ideāli, perfekti. Lieliski mums attiecinās. Nu, kā tev kadriņš? Fantastika. Šitajā saiferī es esmu režisors un vēl iekšā. Es tā kā jūs varat skatīties no malas, kā ir, tad, kad tu menedžēji kadru, esot pats kadrā. Quentins Tarantino. Tevis mentenē, blakus sievietei tu neredzēsi iekšā meitenēs. Fani vārdi tā kā tventenēs. Tu redzi griestus, bet es kāpju tur, kur Everest. Šī ir mana aina. Tas ir Galaktīzi, mūsu producents. Šī ir mūsu aina, kur mēs vienkārši rapojam. Saifēra ideja nav idejas. Mēs taisam vienkārši smukas ainas, kur reperi rapo. Tas arī viss šeit nevajag meklēt kaut ko. Starp citu ir viens easter eggs ir serpentīna ainā. Kurš uzrakstīs komentāra apakšā, kas tas ir pa easter eggu serpentīna ainā. Kokteils no manas afterpātijā pēc 371 pienāks pār. Tavas rindas vieglas automāts manas māci kā manuāl. Neinteresē Montlī, man interesē tikai annual. Bankā ienāk nauda pat tad, kad dzenam to gal. Tas bija tikko. Ivana Sen Slaipers. Vai matching grīma? Matching grīma. Jums vajag ar drēbēm samainīties. Tev jau ir tāds bēgi, es varētu kaut ko uzdūt. Jami, kāpēc tu negludini? Nu, teiksim tā, es... Tāpēc, ka viņš man mīļ palūdza. Jā. Pirmais liepēja neks uz Slaiper. Šitam bītam vajag manu vādu, pat ja tas nav Kaiser. Čiepēs tajā dienas doze, nerunāja Pfizer. Pāri acīm lieku viņai liner. Tagad mans laiks paņem timer. Brīnišķīgi, šobrīd atrodos ētrā. Un esmu nedaudz sasvīts, tāpēc ierodās Radio Juniors, lai mani uzmeistarotu sejas. Ej, jo! What the fuck? Gairam pa grīmu, gairam pa grīmu. We good. Mēs kukojam kaut ko. Tas nav nekāds steiks. A šitā, Bruno? Es šitas ir. Ej, what's up, man? What's good, man? Es domāju, radio netaisīs kādu laiku dīdus tevi. Fuck it, mēs balos! Mēs, reku, arī jau mēģinājām šo prigulu ar radio. Rādžiņš parāk kaulēns. Tas ir viens, tas nesapratīs neko. Nevaram kaut ko bez alkoholas. Pabēržē olas, tu cip zini. Snači, tavu domu kveikli, viņu sabervēt man sokās. Viņai neinteresē mīlu šī grib, ka man bēru ošņā turēt. Pabēržē sev rokās un tad paredzēt. 3 gadus gaidīju, kad es būšu saiferī. Es tagad esmu šitāds vienīgais no visiem. Es esmu pilnīgi netīrs, pilnīgi at... Bet ir labi, ir to vārds, man patīk. A kā būtu, ja serpentīns būtu sviedrājs? Ideāla ideja! Jā, ok, tu man ļoti labi saprati. Man vajag vairāk šeit. Reiz, ko es tevās izdarīju? Tas bija viens no maniem sapņiem, tas ir tas viņam videoklipu. Jā, laik! Kādreiz mēdeles palīdzētu sanest. Jūs jau zina, ka mēs vanīju. Paldies Monster Energy. Paldies BetSafe. Šautās mūsu visu sponsoriem. Atgādinu vēlreiz, biļets jāpērk! Pasaka vēlreiz. Biļets jāpērk! Tikatšo.lv! Tikatšo.lv! Serpentīns ir 3 gadus cīnījies un nonācis, bet viņam ir bijuši tik daudz cīņas, ka viņš ir ieguvis rētas. Tās rētas nedzīst viņā iekšā, un šī aina to attēlos. Serpentīns viss būs sasists, netīrs, pēc cīņas tik un tā izdzīvojis, varētu pat teikt, gandrīz dzīvs. Atkal jautājums, uz ko ir atsaucis. Atradīsiet filmas fragmentu, uz ko ir atsaucis. Finālā kokteils no manas. Viņam tur dzīsies kāds pakaļ. Quentins Tarantino, Bruno. Es neredzu atšķirību. Tu neredzu atšķirību. Mans lielākais sapnis, ko neviens nav nekad piekrīt sev darīt, es gribu uztaisīt maksimāli asiņainu videoklipu. Mūziķi, sazinieties ar mani, es gribu uztaisīt riktīgi miesnieku type videoklipu, kur asins gaļa. Bet tev vajag tipa ar muguru, tipa. 371 tas soldier. 371 tas soldier. Yeah! Vai pietiek mums viegli platot, bet vai atlasē tu tiksi vispār? Tikā dzirdu es tāds šitāds. Vai nekārši pārši? Ak, tu dievs! Vai jūs
Bruno man liek iet 3 nedēļas uz tramplīniem mācīties lākāt jumpspace, kur tikai par to, kurš apcēmos finālu, tas jums sen jau bija zināms, es tikai sagaidu signālu un visu garām to sprintā. Tu gribi šo cilēt? Atstāj to sūdu manā ziņā. Elpoju brīvi jau sezonus 3 un pietiks elpa vēl 3. Ja domāju, es kādreiz filmēju Cypher, es biju viens pats ar operātoru, tagad jau asistenti. Radio Junioras LT. Viņš vēl beats taisa pie viena. Ivar! Un lai turpinātu sārunu, nospiež pulgu 1. Lai nofilmētu labu klipu, nospiež 371. Wow! Vakars, he? Ja gribu tev pa pakaļu, nezvan man vispār. Tava bite. Jaunu cilvēku, viņš strādā katru dienu. Rezultas uz sejas. Braucam ciemās pie cilvēkiem. Ko mēs tirgam? Pakarino. Nu, kaut ko tādu vieglu, nu kaut čips. Čipsus tieši tā, ķangarag čips. Ķangarag čips tirgojam. Skrrrra! Nu, normāli makšķer tev tu. Nu, kā tev 371 sezona? Ir normāli. Ļoti. Jā, makš nevajag. Visu to koncertu uztaisīt. Un padziļinātāk. Bija okei. Laikam bīti bija labi. Un kas slikt? Laikam žūrī. Netika awkward, nevar taisīt. Nepatīk, ka baigi nejauki visi tur. Tā. Man likās, es atnācu uz komplimentu turnīru, bet beigās man dīšu visu. Ko es varu novēlēt jums? Veču, nu mēģinot labāk. Man pagaidām tikai pa purnu riedot ar rokām. Kurš no abiem Ernestiem tagad uzminiet, rakstiet komentāru? Divi Ernesti, viens serpentīts. Kurš no abiem? Divi Ernesti, viens serpentīts, crazy. Un viens bērnu biksīts. Labs izaicinājums, laba pieredze. Man liekas, arī apjoms ir audzis. Ir interesanti paskrieties ar visiem šitiem jaunajiem džekiem. Un vēl kādu veco krabi pa vidu, kas tur vēl arī džeki bija. Labi, ka pamarīdināju par tavu acīm, jā. Šodien, nu, es esmu paspējis pasēdēt, paskatīties, kā pafilmē kadrus, nu, tūliņā es sāksim arī paši pafilmēties, man liekas, cool būs. Uz stuka par bazaru čempions ir klāt, tagad battle rapā nāku kalnus gās. Šajā steinā ieslidēju brīvi, labi braucu ar muti, jo man ir tas stāš. Pacelu līmeni tā kā batuts, bez manas rindas būtu diezgan patukšs. Lieku rīmēt viņam labus pauns kā beats un bars. Varbūt kāds teiks, ka te par vēlu nāk, bet ar vēsu prāt nes svēto galu. Uz pergamenta gabaliņa neapšaubā. Tiek spēlēs bowling pēc 10 minūtēm, safe. Radio ir tas džeks, kurš aiziet ar beitēti dādiņā uz bowling. Un liek viņai maksāt. Nē, un viņš izvilk savu bumbu ārā. Mums ir pēdējā aina, bet tā ir galvenā aina. Šī aina simbolizē mums tā kā talk show, sarunu show konceptu. Jā. Šeit mēs filmēsim pirmkārt kopējo plānu, jā, kur jūs redzēsiet, un pēc tam mums vajadzēs visi parādīs savus aktieru spējus šajā ainā tieši, jā, jo mums vajadzēs uz katra rindā mums vajadzēs reaģēt. Un jābīs tagad metīs frontflipu lejā no skatuves. Jā, nav problēma, noliek tikai kaut kur nenosisties, labi? Es tev skrien, jo es balstu tā kā noskrien. Bet tikai 10K nevajag tagad nodzert. Paskaties uz smagiem bāriem, es varu nosvērt. Gribi kaut ko sacīt, tu esi arī, es daudz drosmes. Tik un tā mēs ejam cauri kosmi pēc kosmes. Tu pasaki, jo lieku par punchlainiem padomāt. Spiežu to gāzi kā, lai citi apštirās no aromāta. Zinu, ka skillete vairāk par daudziem, kas īstu repčiku bieži. Dienas 3, 6, 5, jo te ir 3, 7, 1, boy! Samsung Kong, it's a wrap! Paldies! Paldies! Atā! Un mēs aizējām! Nu ko, dāmas un kungi, tas bija 371 Cyphers. Pērkat biļetes uz 17. māju. Fināls, links aprakstā, Ticketshop.lv. Dalāties ar šo Cypher. Katru gadu tas Cyphers paliek aizvien karstāks un karstāks. Mans vārds bija Bruno Reis. Ar mums bija Ābra, Jamīs, kas zog. Tagad ekskluzīvi. Bruno Reis shotgunos Monster Energy. Tas bija Serpentīns, Radio Juniors, Ābra. Un vispārējai, tā kā paldies visiem. Brā! 3-7-1 maijs, 3-7-1 fināls, pēc biļetes, tu